Re, viss ēters ir te! Šī ziemas sezona ir raksturīga ar bieži izplatītām dažādām vīrusu saslimšanām, no kā iepriekšējos pandēmijas gados mazāk pulcējoties, arī nesājot maskas, mēs šķiet bijām pat atradinājušies. Daudz viet trūkst darbinieku. Saslimušos nav kam aizvietot, arī ārsti novērojuši ļoti daudz saslimušu bērnu. Turpmākās minūtēs mēs pievērsīsim uzmanību veselības profilaksē ģimenē arī tam, kad ar saslimušu bērnu ir nepieciešams doties uz slimnīcu, bet kad droši var ārstēties mājās. Mums uz sarunu pievienojas Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārste Renāte Snipa. Labrīt. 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 Kā jūs teikt, kas ir tie par vīrusiem, kas šosezon tie daudz uz gāžu no kājām nost, vai tie ir kaut kādi specifiski neparasti vai vienkārši parasti augšējo apceļu respirācijas? Tori vīrusi, ar kuriem mēs, kā jau pieminējām ievadā, varbūt bijām raduši mazāk saskarties, daļ pastiprinātas piesardzības. Jā, tieši tā. Mēs izvairoties no Covid, tikpat veiksmīgi izvairījāmies arī no pārējiem vīrusiem iepriekšējos gados. Bet nu, šobrīd savu uzvaras gājienu atsāk gripa. Ja teiksim, novembrī veicot ekspres testus mūsu neatliekamās palīdzības nodaļā, dienā bija 1-2 gadījumi, tad pēdējās nedēļas laikā ar ekspres testiem vientiem ir 10-15 gadījumi katru dienu. Tieši tāpat jau iepriekš plaši pieminātais respirators sincitiālais vīrus, arī citi elpceļu vīrusi un, protams, diemžēl nekur nav pazudis Covid un nekur nav pazuduši arī gastroenterītus, jeb izraisošie vēdera vīrusi. Nu, vienkārši sakot, kas provocē vemšanu un caurei. Viņi visi draudzīgi roku rokā mūs apdraud. Bet kā tad sanāk tā, ka no divus gadus mēs no Covid sargājoties bijām, nu, tad savā ziņā ļoti apzinīgi, teiksim, tieši vīrusu izplatības profilakses ziņā un tagad visas tās labās iemaņas ir aizmirstas. Maskas, protams, nu, nav obligātas. Varbūt arī roku mazgāšana vairs nav tik aktuāla daudziem. Jā, un tāpēc tiešām derētu atcerēties to, ko nu, brīžam droši vien piespiedu kārtām, varbūt tāpēc dažiem pret to bija nu, kaut kāda iekšēja pretestība, mums iepriekš lika darīt, bet tiešām es ļoti aicinātu atgriezties pie šiem pasākumiem, kas mūs pasargāja. Tātad pirmais – bieži veidināt telpas. Otrais – bieži mazgāt rokas, nu, ja nav kur nomazgāt, dezinficēt rokas. Ja jūt kaut mazākās slimības pazīmes, tad neiet uz darbu, neiet uz bērnu, nevis bērnu uz dārzi, neiet uz skolu. Un tojoties svētkiem, es ļoti aicinu, pat ja ģimenē ir sarunāts, ka visa ģimene sanāk kopā vairākas mājasaimniecības, ja kāds jūtās slims, nu, tad lūdzu neesam egoisti un tas slimais paliek mājās. Jo šie vīrusi ir bīstami ne tikai mazajiem bērniem, bet arī senioriem. Un jūs varat ļoti gauži nodarīt pāris vai vecmāmiņiem vai vectētiņam, nu, kam jūs to pašu gripu vai RSV aizvedīsiet. Tā kā lūdzu par to arī domājam. Ārkārtīgi svarīgi tātad jābūt atbildīgiem, par ko mēs esam tiešām ilgstoši runājuši iepriekšējos gadus, un tagad tas nedaudz ir aizvējojis atbildīgiem arī pret citiem. Tos īpaši bērndārs vecuma bērnu šķiet uzskata par tādiem no infekciju apmaiņas pirmo fronti, kas gan paši viens otram uzdāvina visu kaut ko gan mājās vēl atnes, bet kā ar pieaugušajiem, vai tur tiešām tā imunitātes barjera ir tāda, kas mazāk veicina vīrusu apmaiņu, un tā tiešām objektīvi var teikt, ka bērni tie lielākie viens otram un tālāk vīrusu padevēji vai kā? Jā, nu līdz skolas vecumam tas ir normāli, ka bērns slimo šīs 9-10 reizes gadā. Un tālāk jau cilvēkam paaugoties no šī imunā sistēma ir jau iepazinusi šos infekciju ierosinātājs, ir vairāk nobriedusi. Un līdz zināmam vecumam mēs šim infekcijām spējam labāk pretoties. Bet tad jau, kad cilvēks noveco, tad, diemžēl, imunā sistēma, tāpat kā pārējās orgānu sistēmas, arī noveco. Un līdz ar to šī cilvēka spēja pretoties vīrusiem atkal samazinās. Un ja nu, lielākiem bērniem un pieaugušiem tas pats vīrus tiešām var noritēt nu, drusku pasāp kakls, drusku krekšķis, drusku iesnas, tad vecāko ļaužu grupai un pavisam maziņiem tas tiešām var noritēt tik smagi, ka pat ir jāārstēties slimnīcā. Ziņu raidījumos pēdējā laikā diezgan daudz tiek stāstīts par to, cik ārkārtīgi noslogots darbs pat labam ir bērnu slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Un skaidrs, ka vecāki ļoti uztrauc par saviem bērniem, tāpēc arī nevienmēr pamatoti dodas uz slimnīcu, bet nu, kā tad īsti izšķirt? Kad tiešām ir jādod uz slimnīcu, kad tas ir ļoti svarīgi un kad būtu pilnīgi bezatbildīgi palikt mājās, un kad tomēr palikt mājās un dzert drudzi samazinošus līdzekļus? Jā, nu, droši vien mans pirmais aicinājums ir tāds. Ir nu, šis mūsu veselības portāls Veseli pasauli LV, kur ļoti detalizēti ir aprakstīts, kā rīkoties pie biežākajām saslimšanām. Jo pirmkārt, šobrīd es nevaru visu izstāstīt, un otrkārt, nu, šobrīd, tīpaši daudziem liekas, varbūt tas nav tik aktuāli, tā informācija prātā nenosēdīsies.
Un gluži tāpat, ka, ja mēs iegādājamies jaunu automašīnu, mēs apstāmies, kur stāv avārijas 3000, kur stāv aptiecini, ja kaut kas notiks, tad es zinu, kur ņemt, nevis tā, ka kaut kas notiek un ir panika, es neko nesaprotu. Tad tieši šeit tāpat, nu, apskatāmies, kāda ir pareiza palīdzība piedrūdža pie šiem pašiem vēdervīrusiem. Otrs, ko izdarām, apskatāmies, kas mums ir aptieciņā. Nu, vai mums ir visas šīs temperatūra pazeminošās zāles, bērna vecumam atbilstošā formā un arī pieaugušajiem, ja? Vai normāli derīguma termiņi. Tieši tas pats ar, nu, pretcaurējas līdzekļiem un viena lieta. Otra lieta, iespējams, sazinamies vēlreiz ar ģimenes ārstu un paprasam, kā tā rīkoties, ja būs problēmas. Piekam šogad, nu, no vienas puses ļoti žēl, ka svētki ļoti īsi, no otras puses svētki ir īsi un faktiski nu, visu laiku šī palīdzība telefoniski būs pieejama. Bet mēs droši vien teikt tā, ka, ka pirmajās dienās temperatūra ir normāli, ir jādzer temperatūra pazeminošie līdzekļi, temperatūra nepazemināsies 5 minūtēs, tā pazemināsies pēc pusstundas, pēc stundas. Bet ja nepazemināsies, nu paiet pusotra, divas un tik un tā ir tie 40, piemēram, nu tad tā uzreiz sāk uztraukums nākt klāt, gribi negribi, vai tu esi lasījis portālā vai neesi to visu iepriekš. Jā, nu tā tad, protams, ka ja iedzerot adekvātā devā, ja, nu nevis, teiksim, pusdevu no pretemperatūras līdzekļiem, pēc stundas divām ir sajūta, ka temperatūra nepazeminās, var iedzert otru devu, un ja sajūta, ka tad, protams, arī mazajiem bērniem ir šie nu, fizikālie vēsināšanas veidi, ja, atģērbt, norīvēt ar vēsu drāniņu. Bet ja bērns turpina degt ugunīs, ļoti slikti jūtās, atsakās no dzeršanas, ir baltu apliktu mēli, iekritušām acīm. Nu, tiešām, nu, mums katram vecākam arī tas savs bērns ir jājūt. Ja? Un mēs jūtam, ka es daru visu un viņš nu, nereaģē uz to. Protams, ka tad var braukt uz neatliekamo un vajag braukt uz neatliekamo palīdzību. Ja ir šaubas, tad var sazināties ar ģimenes ārstu konsultīvo telefonu. Var piezvanīt arī bērnu slimnīcas nu, šim pediatram, kurš... Nu, tur nebūs tā, ka pacels uzreiz, bet dienas laikā atzvanīs. Ja? Tā kā ir arī vairāki, ne tikai vesela pasaule, ja, bet ir vairāk vēl citi veidi, kur arī vaicāt pēc padoma. Bet es tiešām aicinātu jau iepriekš padomāt, kā es rīkošos, ja būs, jo šobrīd to vīrusu ir ļoti daudz, un, diemžēl, ir liela varbūtība, ka neizdosies no tā izsprukt. Starp citu, viens pēdējā laikā ārkārtīgi aktuāls jautājums, tas ir medikamenti. Medikamentu pieejamība daudz arī runāt ziņās par to, ka tieši bērniem domātā zāles trūkst, tad vecāki staigā pa dažādām aptiekām apkārt meklē, cerams, arī atrod, kā ir ar medikamentu krājumu slimnīcā, ir pietiekami, jo tā nav tikai Latvijas problēma, tas ir globāli šobrīd. Jā. Nu, ja mēs runājam par šiem nu, ļoti kā saka, pirmās palīdzības medikamentiem, protams, viņi ir pieejami, jo arī nu, tas klāsts ir diezgan plašs. Jā, dažu formu antibiotiku pieejamība, tīpaši perorāli lietojamās bērnu formas, ir sliktāk pieejamas, bet mēs nepārtraukti apdeitojam šo informāciju. Un mēs kolēģi visu laiku zina, kur medikamenti ir, ko ar ko aizvietot. Mēs tiešām ļoti sekojam šo informācijai un teikt, ka kāds bērns tāpēc paliek bez palīdzības, ka nav pieejami medikamenti, es teiktu, ka noteikti nē. Ka mēs tiekam ar to galā. Varētu būt labāk, bet mēs tiekam galā. Slimnīca ir aicinājusi brīvprātīgos palīgā uzņemšanas nodaļā, nu tā teikt, sašķirot pacients, jo ļoti, ļoti liela noslodze, joprojām ir nepieciešami brīvprātīgie. Jā, es varbūt, ka precizēšu, nevis sašķirot pacientus, jo tātad varbūt tiem, kur vēl nekad pie mums nav bijuši, ja, tātad kā tas notiek. Pirmais, ka jūs ienākat neatliekamās palīdzības nodaļā, jūs sagaida, nu, šķirotājs varbūt nebūtu pareizi teikt, jūs sagaida ārstu palīgs, kurš iedod prioritātes grupu atbilstoši bērnu veselības stāvoklim, kas atbilst luksuforu krāsām. Un tad tālāk tie, kuru veselība un dzīvība nav apdraudēta, tie dabū balto vai zaļo krāsu, un viņiem var nākties diezgan ilgi gaidīt, tīpaši trāpa pīķa stundā, un priekšā ir, teiksim, dzeltenie, oranžie un sarkanie pacienti, tā gaidīšana var būt 3 un 4 un vairāk stundas. Un, protams, ka katram vecākam tas viņa bērns un viņa sāpe ir vissāpīgākā, kas ir ļoti dabīga, un tā gaidīšana liekas ārkārtīgi ilga. Un tāpēc mēs aicinām un jau ir pieteikšies palīgā brīvprātīgie, kuri šiem balti zaļajiem pacientiem palīdz ar šo gaidīšanas laiku, viņi palīdz izstāstīt, kur var dabūt kaut ko ēdam, kur var padzerties, kur ir labierīcības, parāda, kur uz ekrāniem var redzēt, cik jums vēl ilgi būs jāgaida, jo tas ir normāli, ka ja
es zinu, cik man būs jāgaida tas laiks, tad rit ātrāk un es mazāk satraucos. Tā organizatoriski. Jā, jā, un viņi tā kā vairāk ir no šie atbalstītāji un nu, paskaidrotāji, tā mēs teiktu. Sarunas noslēgumā īsti par vienu citu tematu, ne par vīrusiem, bet svētku sezonu dažādām dāvanām ir saistīta ar dāvināšanu un maziem bērniem šat tad, nu, varbūt ne to īsti vecumam atbilstošo dāvanu mēs uzdāvinām, cik jūs teikt ir aktuāli pievērst uzmanību tam, lai nav šīs mazās detaļas par magnētiņiem, esam daudz runājuši, arī varbūt kādas baterijas, kas ir viegli izņemamas no nodalībniem, ir pašas izvēļas ārā un tam līdzīgi. Jā, droši vien runājot par svētku laiku, es vēl īsi atgādināšu, ka ja mēs ejam ciemos ar maziem bērniem, tad raugamies, lai vide ir droša, neatstājam bērnu kopā ar svešu dzīvnieku, jo no mazas bērnības bērnam mācam, ka ir dzīvnieks ēda, ka viņam neko nedrīkst ņemt nost, jo tiešām ir arī no šie suņu kodumi par apdegumiem. Ja bērns ir daram visu, lai viņš neapdedzinātos, viņš ir apdedzinājies dzesējiem ar vēsu ūdeni, to noteikti vēlos atgādināt. Un par dāvanām runājot, jā, ja mēs dāvinam rotaļlietas ar mazajām, visbīstamākās ir šīs nu, podziņu veida baterijas, tad noteikti tam nodalījumam, kur ir baterija, tev jābūt aizskrūvētam skrūvīt, lai bērns to nevar attaisīt vaļā, jo ar slēdzīšus mazie veiklē pirkstiņi ļoti viegli atknubina. Un, protams, ka sīkos magnētiņus saturošas nu, konstruktori arī nav vēlama dāvana nevienā vecumā, jo varbūt, ka mājās ir liels bērns, nu, kurš ne, viņam nenāks prātā norīt kaut ko no šī visa, bet tikpat labi nu, var parādīties mazāks brālīts māsiņa vai kāds ciemos var atnākt. Un šie konstruktori maziem magnētiem tiešām ir ļoti bīstami, tā kā no tiem mēs ļoti aicinam atturēties. Ausis un apziņu turam vaļā. Jā, lai pēc iespējas mierīgāks laiks bērnu slimnīcās šis svētku laiks, lai arī mediķiem izdodas tomēr saist svētku noskaņu. Paldies liels! Paldies!